Re! Viss ēters ir te! Valsts vīdas dienesta rīcībā vakar nonāca informācija, ka Černobiļas Kijivas augstsprieguma līnijas bojājuma dēļ ir pārtraukta elektroapgāde bijušajai Černobiļas atomelektrostacijā. Radiācijas noplūde nav konstatēta, bet par iespējamiem radiācijas riskiem Latvijā šorīt sarunā ar Valsts vīdas dienesta ģenerāldirektori Elitu Baklāni Ansbergu. Labrīt! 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 Kāda ir aktuālā jums pieejamā informācija par situāciju Černobiļas atomelektrostacijām? Vispirms es gribu nomierināt Latvijas sabiedrību par aktuālo situāciju. Latvijā radiācijas drošība pats 6:00 no rīta ir pārbaudīt dati gan Ukrainas teritorijā, gan Eiropas citās valstīs, gan Latvijā. Radiācijas līmeņa pārsniegumi nav un radiācija ir normas robežās. Bet atgriežoties pie notikumiem Ukrainā un Černobiļā, protams, kopumā Ukrainā šī militārais iebrukums ir nopietni paaugstinājis radiācijas drošības risku, bet tas uzreiz nenozīmē, ka mums situācija ir arī nopietna Latvijā. Līdz ar to sabiedrības satraukuma varbūt nevienmēr ir tāda tik nopietnas pamats, kāds rodās. Bet pēdējā informācija, jā, joprojām ir tāda, kā jūs stāstījāt. Nav informācija saņemta, ka elektroapgāde patstāvīgi būtu atjaunota. Tomēr ir šī rezerves. Avārijas barošanas avots gan dizelģenerators, gan arī vakar, vēlu vakarā, starptautiskā atomenerģijas aģentūra publicēja paziņojumu, jo eksperti vērtē situāciju un analizē Černobiļā, norādot, ka ir arī šāda rezerves avārijas akumulātori, kas var nodrošināt dažādu iekārtu darbību. Bet pats būtiskākais, ka šāds elektroapgādes pārāvums neietekmēs būtiskās drošības funkcijas, šajā bijušajā atomelektrostacijā un arī lietotās kodoldegvielas iekārtu glabātuve un dzesēšanas šie procesi var notikt arī bez elektrības padeves. Jo šī atomelektrostacija nav eksploatācijā jau kopš 1986. gada un pēdējais reaktors kopumā ir beidz darbību jau 2000. Gadā. Līdz ar to šeit šie arī drošības riski nav salīdzināmi ar tādām atomelektrostacijām, kas ir darba režīmā. Līdz ar to pamats satraukumam ir un jāvērtē ir situācija uz vietas, bet uz radiācijas noplūdēm tie riski ir zemi. Bet, protams, bez elektrības personāls nevar uzturēt normālā tātad, režīmā šīs iekārtas un veikt drošības pasākumus un apmērā. Tāpēc noteikti ir svarīgi, lai elektroapgāde tiktu atjaunota. Jā, vakar vēl viena arī satraucoša ziņa par šo pašu tēmatu, par to, ka starptautiskie atomdrošības uzraugi vakar pazaudējuši kontaktus ar Zaporižjas atomelektrostaciju. Atgādināšu, šī atomelektrostacija gan funkcionāla un arī krita Krievijas armijas rokās. Vai jums šobrīd ir kāda plašāka informācija? Vai noteikti starptautiska informācijas apmaiņa? Jā, noteikti starptautiskā informācijas apmaiņa, arī mēs esam šādu informāciju saņēmuši, bet tas nenozīmē, ka uz vietas netiek nodrošināta šī drošība, netiek sistēmā automātiski atjaunot un nav pieejami šie kontrolas dati. Jāsaprot, ka laikam šeit Krievijas puse šajā informācijas karā izmanto arī šādus līdzekļus, lai nepiegādātu tiešsaistes informāciju, un tas ir tāds savu veidā jau ietekmēšanas līdzeklis un informācijas nesniegšanas karš, kas, protams, mums neļauj automātiskā režīmā veikt šo uzraudzību, un tāpēc arī radiācijas drošības centra eksperti, principā dienekti, monitorē radiācijas līmeņa datus, kas ir pieejami. Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienests sadarbībā ar Valsts vides dienestu šodien rīko preses konferenci Rīgā, kurā informēs par iedzīvotājiem aktuāliem jautājumiem saistībā ar civilo aizsardzību un rīcību ārkārtas gadījumā. Kas būs tās problēmas, tie problēmu jautājumi, ko Valsts vides dienests izvirzīs priekšplānā šodien? Ņemot vērā sabiedrības lielo interesi par to, kā būtu jārīkojas ar rodas radiācijas apdraudējumu, mēs sniegsim šo pamatu informāciju. Kā arī nomierināsim iedzīvotājs daļai par Ukrainu, jo mēs esam tātad šos riskus vērtējuši. Un Ukraina ir atrodas salīdzinoši tālu, un Ukrainas atomelektrostacijas nav lielākais apdraudējums priekš Latvijas, jo šis attālums, kas ir lielāks par 500 km, ir drošs, un mēs neatrodamies šos paaugstinātas bīstamības zonās. Tāpat arī šobrīd, piemēram, ir meteoroloģiskās prognozes tādas, ka atmosfēras virzība un gaisa plūsmas ir prom no Latvijas, un mēs, principā, šobrīd neesam satraukušies tādā ziņā nemaz par kādiem riskiem. Un, jā, bet, protams, ir svarīgi, ka iedzīvotājs zina šīs pamatlietas, un tos es varbūt arī šobrīd var atkārtot, tas ir
ja būs kāds apdraudējums, iedzīvotāji tiks informēti no caur dažādām apziņošanas sistēmām, trauksmes sirēnām, masu medijos, tāpat kā par jebkurām citām krīzēm. Un pirmais, kas ir jādara, jāpaliek mājās, mājdzīvnieki jāievad arī iekštelpās un jāklausās tālāk paziņojumi. Bet Latvijai nevar būt tāda būtiska radiācijas drošības apdraudējuma, kas nozīmē evakuāciju vai jodas terapijas lietošanu. Par to arī sīkāk šodien skaidrosim. Nu ko, paldies liels par šā rīta skaidrojumu. Un, kā jau jūs minējāt, tātad katrā gadījumā tieši apdraudējuma Latvijai nav. Radiācijas līmenis ir normas robežās. Paldies. Jā. Paldies šorīt par sarunu. Elita Bakāna Ansberga, valsts vides dienesta ģenerāla.